Šis ir Bilastu muižas dižozols, jeb ģenerāļa Aires māju vieta. Un viņa pēcnācēja meita vai mazmeita, viņa tā arī sauc šo vietu pa Airēm, bet vēsturiski tā ir Bilastu muižiņa. Un šis ozols ir viens no kuplākajiem Latvijā. Viņš nepavisam nav raznākais dižozols, viņš ir nu, pašlaik tojas, laikam 5 metri stumbra apkārt mērs. Bet viņa, tas žuburainība, viņš ir tā kā tāds, nu, ēzis tik raibs un daudzi zari nolūzuši. Un tur tas aizmugurē, tas zars ir tik garš, tik tāls kuplumā, viņš ir viens no kuplākajiem, kāds otrais, trešais Latvijas kupluma ziņā mērāms. Mēs jau vērtējam tikai pēc tiem sarakstiem, tikai stumbra apkārtmērs, nu, garums ar vēl. Bet mēs mēram, arī trešais rādītājs ir Vainaga projekcija. Ko turisti var izpostīt? Es saprotu, ka turisti nav galvenie postītāji, ne pavisam tas ir tikai, bet šajā punktā kā tā ir tā vieta, ka cits neviens nepostīs, bet turisti kļūst par nu, sliktākā viņu daļa. Ne jau katrs skrāpē vāru, savu vārdu Gutmaņalā vai kur, bet visvairāk jau mūs baidīja, ka tagad šīs mūsu tiešām vērtības, kā nosaucām nu, internacionālā valodā petroglifi, bet kā Sandes Laime atklāja pēc tam jau, ka tās ir, galvenokārt tās ir piederības zīmes. Saimnieki latviešā rakstīt nemācēja, bet viņi ierakstījās un savu īpašumu viņi apzīmēja ar mājas to simbolu. Tas bija tā kā ģērbons. Dažreiz viņi, te jau viņi ir, bet šī klints, šito es pa Režģu klinti nosauca, lai neatklātu viņas īsto vārdu. Turisti jau nekad nedecināja, diškokas dedzināja šādi tādi gāni un tie kolhoza gāni bija laiduši uguņus iekšā ļoti bieži. Un ja arī vienu tādu gānu notiesāja, 2000 viņam bija rubļi. Un arī citus gadījumus, kur tā tīšām turists jau, nu, man liekas, neviens, tas jau vairs nebija turists, kas būtu dedzinājis. Bet ar turistiem tā saskaras virsmai, kur viņiem gribās ierakstīt savu autogrāfu, vai ne, tur ir tas bīstamais tāpēc, vai ne. Un vēl jau viņam nav, nu, tagad ir jau šis labie lukturīši mums ir ļoti liela, labas gaismas un viss jau prot, katrs iet ar tādu bateriju tur iekšā. Bet agrākos laikos taisīja lāpas un gāja alās ar tādām lāpu ugunīm. Un tas bija vēl viena no aizsargājumām bioloģiskām sugām bija alu spulksūne. Un Latvijā viņa bija, un vēl arī druski saglabājusies, bet viņa stipri cieta, tāpēc, ka tie jau tā laika turisti, jau Latvijas laikā, un jau sākot vēl pirms drošiņa cara laikā, ar, ka nu jāiet, tad lepni ar to lāpu gāja iekšā, un vēl grib kaut ko izlasīt, tur grieztos iespējuši to, tātad siks pārnītā apdedzina, un to bioloģisko, kas tur ir tās retās sūnas, ķērpi, aļģis, ala bagātība atsevišķa milzīga pasaule no dzīvības. Un otrā ir tā kultūra vēsturiskie ierakstus, kas savu dzējumu tieši alu iekšpusēs.